Labdien, Garkalnieši! Ir nemanoti atkal pagājis gads kopš iepriekšējās lielās talks. Pašlaik ir iestājies pavasars un visā Latvijā notiek lielā talka. Tā jau tā, ka talka ir vajadzīga vai nav vajadzīga, lai to katrs izlemj pats, jo būtībā mēs jau talkojam, var teikt, katru dienu. Un ja mēs izejot ārā, kaut kur pastaigojot, vēl kaut ko savācam un pirmkārt jau paši kaut ko neizdaram, tad arī pa lielam jau nav ko mums talkot. Bet talki ir, viņi arī notiks šogad un notiks visā Latvijā un Garkalnas novadā. Tātad 22. aprīlis šī ir oficiālā talkas diena. Bet kādam varbūt arī šajos datumos ir kaut kas svarīgāks. Dzīve ir dzīve un katram ir savas lietas. Tāpēc kā vienmēr arī talkošana var pieteikt ātrāk. Galvenais, lai mēs zinām, kur tas notiek, jo talku var pieteikt gan www.talkas.lv oficiālajā talkas mājaslapā vai arī sūtīt uz Garkalnas novada domu man, jeb izpildu direktorei. Šī informācija arī parādīsies mūsu mājaslapa garkalna.lv un arī mūsu vietējā avīzē. Tā kā vienmēr nekautrējieties, zvaniet, informējiet, kur notiks, jo uz doto brīdi jau var pateikt, ka cilvēki ir diezgan aktīvi un jau ir pieteikušies kādas 10 talkas vietas, kur notiks šīs talkas. Cilvēki arī ir brīdinājuši, ka viņi varbūt netalkos 22. Datumā, bet talkos nedaudz iepriekš. Tā ir katra brīva izvēle. Galvenais, ka mēs gribam panākt to, lai mēs tiešām esam skaisti sakopt mūsu vidi un mums ir tiešām patīkami iziet ārā un pateikt, ka Garkalnas novads ir zaļākais novads, kas būtībā arī tā ir. Ja kādam varbūt liekas, ka mums te notiek būvniecība un viss pārējais, tad, teiksim, ja apskatās uz mūsu novadu no putnu lidojumu, tad viņš tiešām ir diezgan zaļš un patīkams. Tas, ka šeit notiek varbūt kaut kāda celtniecība aktīvāka un tam līdzāk, tas nozīmē, ka mūsu novads ir pievilcīgs blakus esošajiem un cilvēki vēlās dzīvot pie mums. Varbūt arī ne tikai tāpēc, ka mēs esam zaļi, bet arī, ka mums ir šī infrastruktūra, mēs attīstamies, uzlabojamies, apgaismojam ielas, remontējam un tam līdzīgi, teiksim, tas viss varbūt ir kopumā, jāsaka, domas ieguldījums, lai cilvēki arī saprastu un arī tie nodokļu maksātāji, kas pie mums dzīvo, ka viņi redz, šī nauda tiek iztērēta tieši novada attīstībai. Vēl runājot par talku, neaizmirsīsim arī komunālu servisu, kurš jau arī ir izsludinājis un, teiksim, cilvēkiem ir lielgabarīta atkritumu un tam līdzīgi. To atkritumu veidu var pieteikt un, teiksim, komunālu servisu ar Lieljuru kungu priekšgalā noorganizēs izvešanu, lai mēs vienkārši kaut kur neizmetam. Par talkošanu vēl arī gribētos pateikt, lai cilvēki neuztraucās, jo citreiz ir tā, ka mēs šodien talkojam 22. Datums, visu mēs esam ļoti daudz, bet, teiksim, tajā pašā dienā mēs neizvedam. Kāpēc arī ir šis, jūs mūs informējat, lai mēs zinātu, jo parasti komunāls servis vēl vismaz nedēļa, ja citreiz arī ir bijuši gadījumi, kad ir tiešām ļoti labi pastrādāts un savākt atkritumu arī pāris nedēļu laikā izved šos atkritumus, bet ja viņš nezin, kurš šī talka ir notikusi, teiksim, tad arī grūtāk ir to savākt un varbūt brīžiem kaut kur tāpat pat mēnesi un cilvēki pēc tam uztraucās, kāpēc nav savākts, bet tas ir tikai varbūt mūsu kopējais komunikācijas dēļ, ka paziņojam, pasakam un, kā teikt, mēs jau to izdarīsim, lai viss būtu sakopts un kārtīgi. Pie reizes arī varbūt gribētos kādu vārdu pateikt tuņu īpašniekiem. Nāk pavasaris, sniegs jau ir nokus. Un, diemžēl, ne visi suņi īpašnieki, es gribu teikt ne jau par visiem, bet daļa ir tomēr, kas nesako saviem mīļuļiem, tāpēc brīžiem ir, mēs arī pašlaik esam ups krastā, šad tad arī, teiksim, ne visai patīkam ir pastaigāt, kad mēs redzam kaut ko nepatīkam, bet tas tā. Es ceru, ka mēs visi esam apzinīgi un katrs aiz sevs, aiz saviem mīļuļiem arī novācam. Un loģiski, kā tad lielā talka un viss pārējais, ka pēc labi padarīta darba arī, vajadzētu kaut ko baudīt. Tātad šogad arī Garkalnas doma visiem talkotājiem būs noorganizējis siltas pusdienas, tāpēc laicīgi piesakaties, informējiet, lai mēs arī zinām, cik cilvēkiem vajadzīgi cimdi, cik mais, cik kurā vietā būt. Tas vienkārši, lai būtu mūsu darbs organizētāks un precīzāks. Un nobeigumā gribētos arī atgādināt, es domāju, ka tas arī parādīsies gan avīzē, gan arī mājaslapā, ka 18. aprīlī pēc lieldienām mēs aicināsim uz Garkalnas novada domu uz mazo zāli pulkstens 6. Vakarā pēc darba. Būtībā viss šo talku vietu organizators, lai mēs varētu vēl pēdējā brīdī apspriest visus nianses, jautājumus un lai mūs noritētu raids, teiksim, pat pateicīgs darbs mūsu novadam. Tā kā visiem jau iepriekš paldies, jo visi jau talko, pavasars ir iestājies, to mēs arī redzam. Tā kā vēlreiz paldies. Un tiekamies talkas dienā, lai mums visiem veicās. Garkalna ir zaļākā.
Sveika, Gabija Bīriņa. Sveiks, Mārci. Tātad pastāst kaut ko vairāk par izrādi After Midnight. After Midnight radusies ir manas dziedātājs Katrīnas Gupalo, pianista Andreja Sokina un citam instrumentālista Elvija Endeļa tā kā iniciatīvas dēļ. Mēs satikāmies un izdomājām, ka mums vajadzētu kopā salikt savus mākslinieciskos spēkus un izveidot kādu izrādi. Kas ir režisors? Režisors ir Katrīna Gupalo. Bet visu kopējo ideju tā kā radījām gan es no savas horeogrāfijas puses un dejas puses, arī Katrīna, arī Andrejs. Mēs visi piedalījāmies mākslinieciskajā tā kā tapšanā. Nu, Andrejam Sokinam un Katrīnai Gupalo pirms šī amerikāņu projekta bija projekts ar Edits Piafas dziesmām, kurš ļoti labi tā kā aizgāja skatītājos un bija ļoti liela interese. Tāpēc radās doma par nākamo, kas bija tā kā amerikāņu mūzikas zelta laikmetā dziesmām. Kāpēc jūs radošajam kolektīvam ir tieši šāda izvēle? Tāpēc, kad tā mūzika, kas radās tajā laikā, nav mūsdienās līdz galam, man liekas, tā forši aiznesta līdz skatītājiem. Bet mēs mūsu izrādē tās dziesmas ar savām aranžajām un savām interpretācijām un arī galīgi nekopējot tā laika māksliniekus un esošos varbūt video, mēs parādām savādākā gaismā tieši Amerikas mūzikas. Un par ko ir izrāde tieši, kas tur notiek? Izrāde ir par vairāk par sievietes divām dabām, par kādu viņi izliekās un varbūt kādu viņi gribētu būt. Varbūt nedaudz izrādē brīžiem ir nedaudz šizofrēniska. Kādā veidā tas izpaužas? Jo nu, vienā brīdī izdara vienu, un otrā brīdī izdara pavisam kaut ko savādāku. Ne, tā kā vispār aizmirstot to, kas bijis iepriekš. Un mēs arī ar Katrīnu šajā izrādē spēlējam divas dažādas tā kā, emocijas. Es spēlēju draisko un tādu nedaudz nenopietno, kas ir ārēji izaicinošāk. Un Katrīna savukārt parāda tādu iekšēji pārdzīvojumu pilnu sievieti. Tātad, kad varēs redzēt šo izrādi? Izrāde notiks 13. aprīlī Bērģu kultūras centrā, 17:00 vakarā. Un kur vēl notiks? Izrāde būs Rīgā, mūzikas namā Daile, 8. aprīlī, gan 17:00, gan arī 8:00. Paldies! Jā, mans vārds ir Kārlis, un es pats esmu no Jūrmalas, no Slokas, bet šobrīd dzīvoju Daugmalē, bet tas galīgi nav stāsts par to, ko es tagad stāstīšu. Es stāstīšu par piedzīvojumiem, es stāstīšu par to, ko es daru, un kā tas viss sākās. Un, Borders, tas ir tāds piedzīvojums seriāls, tā kā ziepju opera. Kā katrā ziepju operā, tad parasti sākumā sērijā ir tas īsos gabaliņos, kas bija iepriekšējā sērijā, tā konspektīva. Tad ir galvenā sērija un tad ir, kas būs nākamajā sērijā, ja, pavisam īsi. Tad arī nu, šovakar te pie jums izstāstīšu to stāstu, savu piedzīvojumu seriālu. Un, jāsaka to, ka, ja mēs satiktos kaut kur tur pirms 3,5 gadiem, tad satiktos droši vien kādā otrreizējo izēvielu pārstrādes uzņēmumā, kur es strādāju. Un man bija diezgot piedzīvojumā. Nu, tas bija tas, ko es sev godīgi atbildēju. Vienkārši, visam elementāri, un tad ar tādu domu, nu, ka tas ir jāmēģina, tā ir jāmēģina tagad kaut ko tādī virzienā darīt. Kā to darīt, ko darīt, nav nejausmas, bet... Pirmā doma bija tāda, ka
jābrauc pāri Eiropai ar skrituļslidām. Kāpēc to nedarīt nedēļu, divas vai divas mēnešus no vietas? Un tāds brauciens vienkārši, jā, viņš tā vienā alpes vilcienā divas mēnešus vienkārši pazibēja. Nākamais sekoja pavisam drīz jau, turpat divu mēnešu laikam nebija pagājuši, ka jau bija nākamais piedzīvojums. Man paveicies ar draugiem, ir tādi draugi, kur brauc līdzi, tur palīdzis kaut ko tā kā īstenot tās manas idejas. Un ir tādi, kuriem pašiem visādas interesantas idejas, un viņi man uzaicināja tādi. Divriteņi entuziasti, kuri uzaicināja piedalīties braucienā no Rīgas uz Sočiem, uz Ziemas olimpiskām spēlēm. Un viņi no sākuma, nu jā, bet tu jau tam skritoliem brauc, jo es, nu jā, es ar Riču tā kā īsti nezinu, vispār es bērnībā aizbraucis, bet tā ar Riteni neesmu trenējis. Nē, būs labi, nu es saku, nu jā, bet tas mēs jau ziemā tā kā brauksim. Nē, nu būs kaut kā, nu paņem to Riteni, mēs tev iedosim, reku patrenējies. Un tā es divus mēnešus pirms tā braucēm vienkārši katru dienu te braukāju arī te pat pa vidzem šosei. Rīga Sigulda vienkārši katru dienu, Rīga Sigulda, Rīga apakaļ. Un ritīgi iepatikās braukt ar Riču, ka vienkārši tik forši ziemā braukt ar Riteni. Vienkārši tādā baigā enerģijā viss tas brauciens arī noritēja. Nu jā, tas bija jau pirms Soču olimpiādes. Mēs domājam, kur tad ir nākamā olimpiāde un kā tad tur varētu nokļūt, neizmantojot motorizēto transportu. Nu, tad, jo man visi tie braucieni tādi bez motora. Nu, kaut kā, ja man ir motora, es tad kaut kādas ziepes sataisīšu noteikti, kaut kur iebraukšu vai kur kaut ko. Bet tur, kur tā kā bez motora, tad es tur es kaut kā kontrolēju to situāciju. Nu, man vismaz tā šķiet. Man bija tur vēl viens tāds gājiens pāri Somijai pa polāro loku ar slēpēm. Tas arī bez motora viss tāds, nu, arī tāds, nu, tiešām interesants. Mēs domājam, kā pār tam okeānam tikt bez tām motora un bez kaut kādām burām un bez tādiem palīgu līdzekļiem. Un tad zinot, ka, nu, kur mums tas sanāk, Ekvators tur kaut kur, jā. Ziemeļa Atlantijas okeāns, viņš tur ir kaut kāds 500-600 ekspedīcijas bijušas, jau air laivas ekspedīcijas ir bijušas, un nu, mēs sākām pētīt Dienvidu Atlantijas okeānu. Tu atradām divas ekspedīcijas, divi čaļi, ja? Viens 84. Gadā un viens kaut kādā 2010. 11. Gadā pārērējis ir pāri, un tā kā nav neviena komanda, divnieks vai četrnieks, kas ir airējis. Un tad mēs domājam vēl vairāk, vēl interesantāk, kaut kas jauns, kaut kas neizpētīts, jo cik tu var lasīt citu grāmatas, vai ne? Pašam savējā jāraksta. Un tad tā mēs sākām plānot to braucienu praktiski no tāda nulles līmeņa. Nu, teiksim tā, ka tu nezini vispār neko par to lietu. Nu, tev ir ideja. Tu esi par to dzirdējis kaut kur tur, nezinu, kur internetā lasījis grāmatas, kaut kāds es biju lasījis, un sāku vienkārši meklēt, googlējis, ierakstīju internetā, ja, ierakstīju how to row an ocean, ja, kā pārērēt okeānu, un vienkārši tur daudz visādi gudrinieki sarakstījuši, visu kaut kādas tur visādas lietas ir, kas jāņem līdzi, kas nav, ko vajag, ko nevajag, un sāc lēnām vienkārši pētīt tur, palēnām tur saprast, kas ir tur atkal kaut kāds ūdens, ko viņi tur mulda kaut ko, kas ir tiešām kaut kas lietderīgs. Tā palēnām to gatavojot, principā, nu no tāda līmeņa, jā, nu ne, tas mans līdzbraucējs Gīns, neesam ne burātāji, ne jūrnieki, ne makšķernieki, ne no Gīns makšķerē, es vispār neko neesmu, to bijis saistīts bērnībā vienreiz makšķerē. Bet, un ne mēs esam airētāji, bet nu vienkārši tā ir tāda vēlme to darīt, un tu sāc palēnām kaut kā, nu, šķetināt to kamoliņu, un tad palēnām arī kaut kas notiek.